Tur es teiktu, ja piemēram es gribu aizņemties uz 10 gadiem ar ilgtermiņu likmi. Jā, tātad, ja tu gribi aizņemties uz 10 gadiem, tad bankai ir jāveic šī nākotnes prognozēšana. Kas varētu notikt nākamos 10 gadus, kamēr tu būsi aizņēmies šo kredītu un bankas veic šo nākotnes procentu likmju prognozēšanu. Tātad viņas mēģina izdomāt, kāda šī tirgus likme varētu būt sākot no šī brīža līdz 10 gadiem, kad tu atdos šo kredītu. Un, ja mēs apskatāmies, kā tas izskatās vizuāli, tad šeit faktiski šajā sarkanajā līnijā mēs redzam bankas nākotnes prognozes turpmākajiem šiem 10 gadiem. Tātad banka iespējams pirmos gadus neprognozē nekādas būtiskas izmaiņas, tātad šīs likmes saglabājas apmēram pašreizējā šodien esošajā līmenī, bet tad, sākot ar kādu 4. 5. Gadu, banka prognozē, ka iespējams likmes varētu kāpt palēnām uz augšu un sareiķinot tātad vidējo no šīm 10 gadu prognozētajām likmēm, tad mēs iegūstam arī šo ilgtermiņa likmi, kuru banka tev pieprasa maksāt par visu šo 10 gadu laikā ņemto kredītu tieši šeit un šodien. Savukārt, ja mēs iedomājamies situāciju, kad bankas šis nākotnes redzējums mainās, kad bankas prognozes par to, kur varētu būt šīs īstermiņa, jeb naudas tirgus likmes pēc 10 gadiem pamainās. Pieņemsim, banka uzskata, ka šīs likmes varētu būt augstākas. Tad vizuāli mēs redzam šeit šajā zilajā līnijā, ka, teiksim, turpmākos trīs gadus šīs likmes varbūt paliek tādā pašā līmenī, kādas viņas bija. Un tad, saskaņā ar bankas prognozēm, šīs likmes kāpa nedaudz straujāk kā iepriekš. Un atkal dabūjot vidējo no šīm 10 gadu likmēm, mēs iegūstam vidējo likmi, par ko tu maksā par savu kredītu, bet šajā gadījumā šī likme ir augstāka. Un, protams, ka darbojās šis pats princips arī pretējā virzienā, ja savukārt banka prognozē, ka šīs likmes nekāps, ja nekāps tik strauji nākotnē, tad mēs iegūstam šo vēl vienu līniju, kas ir daudz lēzenāka, un te, ja mēs saskaitam kopā visus šos 10 gadus prognozes un iegūstam vidējo, tad tu dabū maksāt šeit un tagad atkal par savu kredītu īstenībā zemāku likmi. Līdz ar to šeit ir veidojis tas rezultāts. Atkarībā no tā, kā tirgus dalībnieki redz nākotnes šo likmi attīstību, tu, kā kredītņēmējs, dabū maksāt par savu kredītu šeit, šodien un tagad. Tad it kā reāli nekas nosacīti nav mainījies, ja, manā apkārtējā pasaulē, bet un tas viss ir tikai un vienīgi, tā teikt, finanšu tirgu vai baņķieru gaidu rezultāti šī gadījumā. Tieši tā, tavā objektīvā realitātē nekas nav mainījies, vienīgā izmaiņa ir notikusi cilvēku, ja bankas, ja tirgus dalībnieku galvās. Viņu galvās ir izmainījies priekšstats par to, kāda varētu izskatīties nākotne, un šī izmaiņa rezultātā tu šeit un tagad dabū maksāt pilnīgi citu likmi. Tātad izmaiņas cilvēku galvā, sekas reālas tev kā kredītņēmējs šeit un tagad tavā maciņā.